Re, viss ēters ir te! Ķekavas novada dome vakar lēma vērsties Satversmes tiesā, apstrīdot vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra Artura Toma Pleša rīkojumu apturēt azartspēļu ierobežošanu Ķekavā. Un šorīt esam sazvanījušies ar Ķekava novadas domas priekšsēdētāju Juri Žilko. Labrīt! Labrīt! Jā, labrīt! Runājot par šo vēršanos Satversmes tiesā, kādas pretrunas jūs saskatāt ministra Artura Toma Pleša lēmumā, kas ir jūsu argumenti? Nu, jāsaka tā, ka nedaudz vēsturē viss šis ir iesācies vēl iepriekšējā sasaukuma laikā, kad pagājušā gada sākumā tika veikti grozījumi, kas ļāva pašvaldībām ierobežot šīs azartspēles. Toreizējais domas sasaukums lēma līdz septembrim, tātad līdz pagājušās gada septembrim, izstrādāt saistošos noteikumus. Un jaunais sastāvs gājušajās gadās pildīja šos priekšvēlēšanu dotos solījumus, šos noteikumus izstrādāja. Mūsu argumenti ir sekojošie. Pirmkārt, mēs balstījāmies iedzīvotāju aptaujā, otrkārt, mēs uzrunājām un saņēmām atziņas no reģionālās pašvaldības policijas, no sociālā dienesta, mēs skatījāmies pamatnostādēs par azartspēļu kaitīgo ietekmi. Un pats galvenais arguments bija šie likuma grozījumi, kas tad ļauj pašvaldībām ierobežot azartspēles savā teritorijā. Un tas lielākais diskusija, jeb strīdus avots šobrīd ir par šī likuma grozījumu piemērošanu ministrijas ieskatā. Tas ir jāveic tādā sabalansētā, līdzsvarotā veidā, un ka šie likuma grozījumi neļauj pilnībā aizliegt. Viņi to interpretē mūsu saistošos noteikumus kā pilnīgu aizliegumu. Savukārt mēs viņus traktējam un uzskatām, ka tā ir azartspēļu ierobežošana, ko likuma grozījumi mums atļauj. Jā, nu, lūk, šī tāda juridiskā argumentēšana un strīds, un arī tas, ko ministrs ir no savas puses norādījis, ka tur nav pietiekama izpēte veikta, nav visi apstākļi izvērtēti. Kā tad būs? Kā jūs redzat, kura pusē ir taisnība tam, kuram būs jaudīgāks jurists? Es patiešām neņemtos spriest, kā lems Satversmes tiesa, bet vienu gan es gribu ieskicēt, ka faktiski šis ir lielā mērā tiešām tāds juridiska situācija un ir pretrunas netik daudz starp vienu pašvaldību un viņu pāraugošo ministriju, bet drīzāk ministrijas savstarpēju viedokļu varbūt pretrunas vai nesaskaņas. Tieslietu ministrijas ieskatā viņi šo likuma grozījumu interpretē vai skaidro vienā veidā. Finanšu ministrija ar izložu azartspēļu inspekciju citā veidā, ministrija kā pāraugošā faktiski paņem to konsensu, ja tā varētu teikt, un pieliek savu speciālistu, savu juristu viedokli. Nu, šoreiz viņš ir tāds, ka ministrijas ieskatā mums būtu jāpārstrādā. Mēs uzskatām, ka nē, tomēr mēs paužam savu iedzīvotāju aizstāvību, aizstāvam viņu interesi, viņu pausto gribu, un ka, nu skatīsimies. Jā, un faktiski tas strīds ir par to, vai mēs ejam šo te lokālu plānojumu, teritorijas plānojumu ceļu, kas cita starpā ir svarīgi pieminēt. Šie visi lokāli plānojumi, viņi taču maksā. Viens tāds pilsēta vai ciemats centrs, lai noteikti, savs pils piemērs, 15 tūkstoši eiro. Jā, akadēmiski pat nav kur īsti piekasīties, bet 15 tūkstoši eiro un visiem zināma lieta, ka azartspēles būtu jāierobežo. Jautājums ir, kāpēc tad likumdevējs Saeima pagājušā gadā ļāva pašvaldībām lēmt, vai tad tomēr īsti neļāva? Par to ir strīds. Skaidrs, un tātad Ķekavas novada doma ir nolēmusi vērsties Satversmes tiesā, kad tas notiks? Tam ir jānotiek 3 mēnešu laikā no ministra rīkojuma, proti no 21. decembra šķiet, tad tas būtu 20. marta līdz 20. martam. Nu, ko sakosim līdz? Jā, paldies par jūsu pozīcijas skaidrojumu, paldies par sarunu. Paldies. Paldies. Ķekavas novada domas priekšsēdētājs Juris